Septiņiem balsojot par un trim pret, Saeimas juridiskās komisijas deputāti šodien atbalstīja Ivaru Bičkoviču, kā atkārtot virzīšanu augstākās tiesas priekšsēdētāja amatam. Nākamnedēļ par Bičkoviču atklāti balsos jau visa Saeima. Galvenie pārmetumi, kas šodien bija jāatspēko Bičkovičam, bija saistīti ar tiesnešu nevēlēšanos skaidrot spriedumus un gauso lietu izskatīšanas gaitu. Komisijas sēdēju sekoja līdzi Aija Kīnca. Juridiskās komisijas sēde šķiet vairāk kā formalitāte. Ivars Bičkovičs izdala pārskatu par iepriekš paveikto un darāmajiem uzdevumiem un 40 minūtes pauž savu redzējumu atbildot tikai uz dažiem jautājumiem. Viens no pārmetumiem – sabiedrības neusticēšanos ietekmē pašu tiesnešu noslēgtība. Deputāti vēlas, lai tiesneši vairāk skaidrotu savus lēmumus. Vakar, ja var tā teikt, gandrīz vēl silti ir, tad mums ir tapuši beidzot tiesu komunikācijas stratēģija un tiesu sistēmas komunikācijas vadlīnijas. Un vēl kā trešais darbs top rokas grāmata Latvijas tiesnešiem par komunikāciju ar medijiem, ar sabiedrību. Tāpat izskan minējums, ka dažiem tiesnešiem Latvijai saistoši Eiropas cilvēktiesību tiesas spriedumi ir kā pīlēja ūdens. Ka tiesnešiem jāmācās vairāk īpaši, ja runa ir par ekonomikas noziegumu iztiesāšanu. Taču visādi citādi īpašu iebildumu nav, jo Bičkoviču ar 23 balsīm par, kā savu vadītāju tiesneši vēlas redzēt arī turpmāk un lemt pretēji viņa gribai būtu absurdi. Principā, ja kāda veida iemesliem neatbalstīt plēnumu izdāmo kandidātu, ir jābūt tiešām ļoti nopietniem. Tiešām ļoti nopietniem, lai tādā veidā likumdevēja vara faktiski diskriminēt un neatbalstītu tiesu varas pašpārvaldes rezultātā izdāmo kandidātu. Kurš mums būs par 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7? Vienotības pārstāvis Olvita Aboltiņa viņam nesola vienotības atbalstu iniciatīvas trūkuma dēļ. Pagaidām izskatās, ka gala balsojumā Bičkoviču paliks arī bez daļas no saskaņas balsīm. Saeimas balsojums par augstākās tiesas priekšsēdētāju būs nākamnedēļ un pirmo reizi tas būs atklāts. Aija Kīnca, Ronalds Brants, Latvijas televīzija.